Aizvadītās nedēļas nogalē Madonas noda kultūras centrā norisinājās jau otrais sabiedrības integrācijas fonda rīkotais ģimeņu fórums, ja vien mēs vairāk sarunātos, piedaloties darba devējiem, pašvaldību un nevalstisko organizāciju pārstāvjiem, kā arī goda ģimenes apliecību īpašniekiem, interaktīvās darba grupās un iedvesmas lekcijās tika aktualizēta cieņpilna konflikta situācija risināšana darba vietā, ģimenē un sabiedrībā kopumā. Šīs dienas tēma ir cieņpilna konfliktu risināšana. Un gan darba vidē, gan ģimenēs mums tie konflikti rodas, un tad svarīgi ir, kā mēs ieklausamies viens otrā, kā mēs sadzirdam, kā mēs spējam cieņpilni komunicēt un visi kopā saprasties. Tēma ļoti aktuāla, un man pašam sevi arī patīk izzināt, un man arī ir bērns, un es vēlos arī ar viņu tā kā pareizāk tās saiknes nodibināt. Man ļoti uzrunāja, kas bija 4 lektori, katram sava pieeja, tur viens sportists, viens saka, nečīkstam, ejam uz priekšu, otrs saka, maigi atrodam to, trešais pasaka, robežas, un principā visu šo kopā saliekot, tā ir ļoti vērtīga informācija, kas man šobrīd vēl ir jāapsmadzina un jāieliek, un ja šo ieliktu praksē būtu vienkārši fantastiski, daudz ko varētu atrisināt. Arī ikdienā pilsētvidē. Strādāju ar bērniem, kas ir ģimeniskai videi pietuvinātais pakalpojums. Tas ir mans izaicinājums, savstarpējā konfliktu risināšana. Pat esmu daudz bērnu mamma, un konflikti ir ļoti daudz mums savā starpā. Un būtībā atrast to pareizo recepti, kā nu, bez tādiem strīdiem, un varbūt tās, būsim godīgi, dažreiz ir tā fiziskā aizskaršana vienam pret otru, nu kā bez tā visā iztikt? Nu, varbūt ne īsti recepti, bet teiksim, kaut kādus piemērus, ka tu neesi viens, ka šādas situācijas rodas arī citiem, tās pašas konflikta situācijas, un ir patīkami dzirdēt arī ekspertu viedokļus un, teiksim, varbūt tādus cilvēkus, ko tu redzi tikai televīzorā un tad tu satiec dzīvē un ka viņi arī ir tie cilvēki, kam gadās šādi, bet jā, ļoti pozitīvi. Lai gūtu praktisku pieredzi un apzinātu labās prakses piemērus, fóruma dalībniekiem bija iespēja ne tikai klausīties, bet arī piedalīties darba grupās, kurās tika analizēti un praktizēti dažādi konflikta situāciju risinājumu veidi. Savukārt bērniem, kurus bija aicināts ņemt līdzi, tikmēr tika nodrošināta iespēja piedalīties dažādās aizraujošās nodarbēs. Es gāsoju virtuvi un taisu zaķīti uz kociņa un vēl. Lasīju končas. Baigi labās nodarbības, tur bija sējas krāsošana, tētuvējumi un gleznošana un tur vēl kaut kas tur bija. Zaķīšu taisīšana un pūķu taisīšana. Tas viss ir interesanti. Jā, vienkārši šitā ir labākā diena manā mūžā. Kausa ar pasākumu organizatori demokrātiskā sabiedrībā viedokļa atšķirība ir pašsaprotama lieta, un tā bieži vien rada domstarpības un strīdus, bet ir svarīgi izprast, kā tie rodas un kā tos cieņpilni risināt. Tad nu šie arī bija tie jautājumi, uz kuriem pasākumu dalībnieki meklēja atbildes. Mūsu fórumi katru reizi ir par citu tēmu. Arī nākamais fórums būs šā gada novembrī, Saldū, un tur būs cita tēma par starpaudžu sadarbību gan darba vidē, gan ģimenēs. Un, tad šoreiz mēs atbraucām pie Madonas novada, kā ģimenei draudzīgākās pašvaldības Vidzemes plānošanas reģionā, un tad mēs turpināsim arī citos reģionos. Sandra Zariņa, Inders Krieviņš, RedTV.